Par to, kāda situācija šobrīd. Tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, daudziet arī dūmaka un daudziet arī līst. Valdošais mērens dienvidrietumu puses vējš piekrastē, tas ir nedaudz brāzmains līdz 8-10 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra šobrīd Kurzemē no plus 8 līdz plus 9 grādiem, līdzīgi tā ir arī valsts centrālajā daļā. Valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūra robežās no plus 6 līdz plus 8 grādiem. Dienas pirmā puse vēl saglabāsies pelēcīga un arī lietaina, bet dienas gaitā no rietumiem debesis pakāpeniski skaidrosies un uzspīdēs arī saule. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains arī ziemeļrietumu puses vējš. Gaisa temperatūra Kurzemē dienā būs no plus 8 līdz plus 12 grādiem, valsts centrālajā daļā 11-13, valsts austrumos gaisa temperatūra no 10 līdz 13 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim arī līņā, bet tas ir salīdzinoši silts. Gaisa temperatūra šobrīd Rīgā svārstās ap 9 grādiem. Dienas laikā tā paaugstināsies līdz plus 10 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl jārēķinās. Rīgā, kad debesis saglabāsies apmākušās, dūmakainas, ik pa brīdim arī līs, bet dienas gaitā nokrišņi mitēsies un arī debesis pakāpeniski skaidrosies. Par to, kādi laikapstākļi gaidām brīvdienās, tad šī brīža prognozes liecina, ka naktī uz sestdienu naktī uz svētdienu. Vietām, kur debesis skaidrosies, gaisa temperatūra būs ap nuli, nedaudz zem nulles, bet tādas plašas un postošas salnas nav gaidāmas. Tur, kur mākoņi būs vairāk, tur gaisa temperatūra līdz plus 3, plus 6 grādiem. Nakts stundās būs daļēji mākoņains laiks, pārsvarā bez nokrišņiem, un arī dienas laikā biežāk starp mākoņiem uzspīdēs saule un nokrišņi netiek prognozēti. Sestdien dienā gaisa temperatūra no plus 10 līdz plus 14 grādiem, svētdien no plus 9 līdz plus 15. Un kā liecina tālākas prognozes, tad nākamnedēļ dažviet gaisa temperatūra varētu paaugstināties un sasniegt pat plus 18, plus 20 grādus. Jau pēc brīža pareizs laiks būs tieši 7.